Labdien! Mīlestība ir dzīvot ar cita interesēm. Tas nozīmē, ka mēs gribam, lai cita cilvēka dzīve, kuru mēs mīlam, ir sekmīga. Tātad cilvēks nedzīvo sev pašam, viņš dzīvo citam. Un šodien, skatoties uz Jēzu, mēs redzam, ka viņam tas pats bija. Jēzus nedzīvoja sev pašam. Jēzus dzīvoja Tēva slavai un priekš tā, lai mēs būtu laimīgi. Tad viņš atdeva sevi priekš tā, lai šodien mēs varētu būt tajā vietā, kur Jēzus bija, pirms viņš nāca uz šo te zemi, tad lai mūs pacelt līdz savam tronim. Un tā arī Jēzus teica, ka nav lielāka mīlestība par to, ja kāds atdod savu dzīvību par savu tuvāko. Tad tādam ir jābūt mūsu mērķim, ka mums ir pirmais mūsu tuvais, tas ir Jēzus. Es atdodu savu dzīvi priekš tā, lai Jēzus darbs varētu būt paveikts šeit virs zemes. Un es atdodu savu dzīvi priekš tā, lai cilvēki varētu būt glābti. Tad mana dzīve ir priekš citu cilvēku glābšanas. Un tas viss ir saistīts ar Jēzus upuru, un tāpēc arī šodienas psalmā 106. Te ir teikts 4. un 5. pantā tā: Piemini mani, kungs, pēc sava labā prāta, uz savu tautu nāc pie manis ar savu palīdzību, kā redzam labumu parādamies tavos izredzētojas, kā priecājamies par tavu ļaužu prieku un lepojamies ar savu piederību pie tavas izredzētās tautas. Šī psalma autors lūdz, lai Dievs palīdz viņam, lai viņš atnāk pie viņa. Un tas, lai ietekmē tālāk cilvēks, lai viņu var priecāties un lai viņš pēc tam var priecāties par to, ka viņš var piederēt pie Dieva draudzes, kad kaut kas notiek Dieva tautā, tāpēc, ka iespējams viņš tur atrodas. Un tātad pirmais, kas ir svarīgi, lai mēs gribot svētību, mēs saprotam, ka tā svētība ne tikai ir priekš manis, bet priekš citiem cilvēkiem. Un otrais, ka Dievs stiprina mani, darbojies manā dzīvē, izmaina manu dzīvi, lai tas varētu izmainīt citus cilvēkus. Tad, kad mēs sakam, Dievs palīdz man, pacel mani, lai es varētu palīdzēt un pacelt citus cilvēkus. Tātad es gribu Dievs pie tevis turēties stipri, lai es varētu pacelt tos, kuri ir pakrituši. Tāpēc stiprinoties Dievā, Dievs redz to, ka tavi muskuļi paliek stiprāki, un viņš noteikti sāks lietot tevi priekš citiem cilvēkiem. Un trešais šī patiesība ir tāda, ka tad, kad mēs stiprinām citus cilvēkus, tad mēs paši stiprinamies. Tāpēc kalpojot, tāpēc liecinot par Kristu, mēs paši ticībā augam. Tāpēc no katra darba ir svētība, mums tikai ir jādarbojas. Un tad tu redzēsi, ka būs svētība Dieva tautā, būs svētība kristiešos, un tu varēsi redzēt, kā viņiem prieks pieaug, tāpēc, ka viņi ir sadraudzībā ar tevi, un viņi dzird to, kā Dievs tevi svētī, kā Dievs ar tevi darbojas. Tāpēc lūdzot par to, lai Dievs palīdz mums, mēs vienmēr turam tādu motīvu, kungs, tu man palīdzēs, es zinu, ka tas palīdzēs ne tikai man, bet palīdzēs tavai valstībai, palīdzēs tavai draudzē. Es ļoti lūdzu Dievu svētī, lai šī cilvēka dzīve ir brīvības pilna, lai šis cilvēks ir efektīvs priekš taviem darbiem un lai viņš ir spēcīgs uz to, lai viņš paliek ar viens stiprāks tevī. Es ļoti lūdzu palīdz viņam, lai viņš var palīdzēt daudziem un daudziem, kuriem šodien ir vajadzīga palīdzība. Es pateicos tev par visu, mans Dievs, Jēzus Kristus vārdā. Āmen. Lai Dievs svētī palīdz tev un lai viņš pasargi tev no visa ļauna. Uz redzēšanos. Gribu vēlreiz un vēlreiz pateikties jums par to, ka jūs atbalstat mūsu darbu un mēs varam turpināt draudzes ēks, kā arī Solis TV studijas būvniecību. Paldies jums, un mēs joprojām lūdzam, lai jūs tālāk mūs atbalstat, lai mēs varam pabeigt piebūvi, mēs varam uzklāt jumtu. Uz šo jumtu vajag apmēram 1000 eiro. Tāpēc, ja jums ir iespējams ziedot mums, lai mēs varam visu laicīgi nopirkt, lai mūsu darbs neapstājās, tas mums ļoti palīdzēs. Lai Dievs jūs bagātīgi svētī. Liels paldies!